las hermanas truces. Viņu sauc baltais un busis. Viņam iesauka ir čilīts un uzvārds milčs. Kopā tas skan baltais busis čilīts milčs. Šī ir daba visapkārt. Tas ir kaķis. Šis koks stāv jau daudzus gadus. Šajā vietā kādreiz arī bija liels līgs koks. Izties, ka viņš toļi uzgāzīsies uz šī žoga. Un tādēļ viņu nocirta. Tur tālāk ir bērnu laukumiņš. Šī ir mašīna stāvvieta. Man ir ļoti daudz mantu. Šī ir mana istaba. Šeit ir manas rotaļlietas. Šis ir mans dators. Tas ir mans fērbijs. Tas ir mans penālis. Tās ir manas atvilknes un tā ir manas skolas soma. Man patīk, kad man ir daudz draudzeņu klasē. Man patīk, kad ir interesantas lietas un kad var iemācīties kaut ko jaunu. What do you think it happens to the kids, to the children that don't go to school? Man liekas, kad varētu notikt tas, kad viņi nekļūst gudri un neiemācīsies neko jaunu. Kad, ja neiet skolā, tad paliek tumši. Vecmāmiņ, vai tev patika iet skolā? Jā, man patika iet skolā, es vēl tagad vēlētos vēlreiz iet skolā, ja būtu tāda iespēja. Kas tev patika, ko tu iemācījies? Es iemācījos daudz ko. Es iemācījos tādas interesantas lietas skolā, kas man vienmēr dzīvē daudz nodarījušas. Vai tev patika svinēt dzimšanas dienas un tā? Man patika dzimšanas dienas svinēt līdz 20 gadiem, pēc tam es nepatīk. Tev patīk uzzināt kaut ko jaunu un tā kā... Katru dienu es uzzinu kaut ko jaunu, kā atmostos. Braucu transportu līdzeklī, man uzreiz kaut kas jauns, kādu satieku, ar kādu parunājos. Kaut ko atkal uzzinu. Vai tev patīk runāt ar citiem? Protams. Labi, paldies. Tālāk vectētiņš. Vai tev patika iet skolā? Man katru rudeni gribējās sākt atkal iet skolā. Pa vasaru jau bija noilgojies pēc draugiem un rudenī gāja priek uz skolu. Kurā datumā tu gāji? Kurā datumā tev bija dzimšanas diena vai vārds? 31. augustā dzimšanas diena un 18. maijā vārda diena. Man patīk, kad vienā vecmāmiņā ir tā kā, viņa ir bieži priecīga un viņai ļoti daudz kas patīk. Un otrā vecmāmiņā man patīk tas, kad viņa iepriecina visus. Thank you.
Mamma vienmēr uztaisa kaut ko garšīgu saldajos ēdienos. Un māsa vienmēr ir tāda jauka un draudzīga. Oh, jā, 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 būtīgs. Seistās, izstāstās. Nu, kā, dziedām? Kādzēj vienu vidū. Dziedām. Ietiek, dziedām, tā pūtīsim, jā? Nu? Jā, nav. Ir mums. 3, 4. Augstu laimu un prieku nosits vēlējam. Augstu laimu un prieku nosits vēlējam. Lai zied rozes, lai zied neķes tā dzīves celiņā. Lai zied rozes, lai zied neķes tādā dzīves celiņā. Lai dzīvo sveiks, lai dzīvo sveiks, lai dzīvo sveiks, lai dzīvo sveiks. Un tie vecāki, ko viņa mīlē, lai dzīvo sveiks. Un tā māsiņa, ko viņa mīlē, lai dzīvo sveiks, un trešo reizi, lai dzīvo sveiks, lai dzīvo sveiks, lai dzīvo sveiks. Nu, Laura, nāc šur. Mā, mēs to metīsim? Jā, obligāti. Jā.
Turēšu šitā. Nāc tev visu beņķi. 11, 3, 6, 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